Jūs esat spēle Latvija-Lielbritānija. Kādas pārdomas pēc šī mača? Jā, pirmkārt, gribētu pateikt paldies Latvijas faniem, kas atbrauc. Jā. Bija pilna halla un jutāmies kā mājās. Tas bija patīkami spēlēt, kad sagatavošanās posmā ir pilnas tribīnes, jā, un daudz slimo par tevīm. Diemžēl, jā, vairāk papildu laikā zaudējām. Gribējām paeksperimentēt. Slovākijā tas izgāja cauri šeit mums. Ielaidām tukšos, bet tas ir sagatavošanās posms, jāizmēģina visi varianti, kā tas ir. Vai mēs varam nospēlēt ar tukšiem vārtiem vai nevaram, kādas secinājumus. Bet kopsumā puiši cīnījās, bija pietiekami daudz momentu, lai spēli vinnētu. Pašlaik kvalitāte, kā mēs redzam, kvalitāte mazliet klibo jā, arī vairākuma izspēles tomēr mums bija. Kaut kur vajadzētu vairāk arī iemest vairākumā. Tā kā, jā, darbs turpinās. Ir pie kā piestrādāt, bet no puišu puses bija redzams, ka bija deksme, bija tas, kad viņi gribēja spēlēt un spēle bija saspringta. Jā, tā kā es domāju, mēs arī redzējām pēc skatītājiem, jā, ka visu laiku atbalstīja un zina uz priekšu. Jā. Otrais un trešais periods bija mūsu zīmēm. Liels pārsvars, bet kāpēc varbūt nespējam gūt vārdus? Tas ir, jā. Tas pēdējais metiens mums vai piespēle neprecīzi mazliet, vai pēdējais metiens kaut kur vārdsargam vēdrā. Jā, tā kā es saku, kvantitāte bija, jā, nepārauga kvalitātē, jā, bet pie tā jāpiestrādā. Kas galveno treneru iepriecināja šīs spēlēs vairāk? Man tā grūti uzreiz teikt. Jā. Tā, kad bija labi momenti, bija laba ripas turēšana vietām. Jā. Tas viss labi, tas, ka mēs tādā momentā, kad mēs 1-2 pa slikti bijām, spējām atrast pareizo risinājumu, jā, noņemot vārdsargu, iemetām vārtos, iemetām golu, tā kā mēs nenolaidām rokas, spēlējām līdz galam. Jā. Bija tādi momenti, jā, cīņas spārs bija vietām ļoti labi, spēlējām pašaizliedzīgi, jā, bet tas ir posms, kur mēs gatavojamies. Protams, gribās vienmēr vinnēt, tā kā gatavojamies rītdienas spēlē. Kāds būs izmaiņas rītdienas mačā? Mēs apdomāsim, ātri mazliet teikt. Protams, ka būs izmaiņas. Mums bija 3 spēlētāji, kas nespēlē. Viennozīmīgi viņi visi 3 spēlēs. Tas ir Bukārs, Zierkars un Zīle. Jā. Tā kā skatīsimies, kā puiši jūtās. Ir puiši ar sasitumiem. Tā kā skatīsimies, kurš kādā stadijā un apspriedīsim ar treneriem, pārskatīsimies vēlreiz spēli. Tā kā to mēs zināsim vairāk rītā. Paldies! Jā, lūdzu.